Rīgā ļoti daudz jaunie treneri un ļoti daudz bērnu Rīgā ir. Jā. Ļoti daudz bērnu un grupas, un es domāju, ka nākotnē būs izlase Latvijas no rīdziniekiem sastāvēs. Ja tagad Latvijas izlase sastāv, var teikt, visi puikas ir no laukiem, tad tagad laukos, ko es redzu, nav bērnu. Jo brauc daudz cilvēku prom, jā. Un cik tie bērni ir, tik viņi ir. Tur nevar pat vienu piesniegt nolūst? Nu, nevar, nu, tā tik traki nav, bet nu, ir arvien mazāk un mazāk. Cik tajā pilsētā ir tie bērni, tik viņi ir tajā pašā Liepājā. Cik Liepāja liela pilsēta salīdzinoši, bet bērni maz grupās. Nevar... Tu šogad vadīji U16 izlases, un ir viens citāts pēc spēles ar Vāciju, bet tad, kad tev parādīja, kuru citātu esmu izvēlējis, tu teici, tas pats bija arī ar Igauņu maču. Nu, nosargājāt vietu grupā. Savā ziņā tā ir slēpšanās trūkumu maskēšana ar taktiskām viltībām un pretinieku apčukarēšana, kas šoreiz deva nepieciešamo rezultātu. Nosargājam vietu tā divīzijā. No vienas puses, nu kā, nu cik spēcīgi esam, ar to tiekam galā. It kā labi, ka apčukarējām, bet tur ieskanās kaut kāda cita nodze. Nu, tāpēc, ka tiem puikām nākotnē ir grūti kaut kur pēc misisties. Viņa tehniskās un fiziskās dotības ir, nu, nav tādā līmenī, lai viņi spētu konkurēt ar... 16-gadnieks mūsu, izlases 16-gadnieks. Viņi ar līdzaudžiem nespēja konkurēt? Nu, ar Eiropu ir tā, ka, nu, ja mēs palikām 30. Leiši ar super komandas, uzskatu super, kā mēs zaudējam 50 punktus pārbaudes spēlē un 30 čempionātā palika 9. Tad iedomājies, kāds līmenis ir augšā, 8. Kas mums pietrūkst tagad? Nu, mums pietrūkst, ko es redzēju, pirmkārt tehniskā sagatavotība, fiziskā sagatavotība, nu, un auguma parametru selekcija. Nu, cik mēs esam iedzīvotāji, tik mēs esam. Tas, nu, katrā gadam gājumā ir savādāk. Jo, piemēram, vāciešiem uz 80 miljoniem, cik es nemaldos, 80 miljonu Vācijā, tad, nu, viņi izliek tādu izlasi tur, ka Jā. Ar tādiem parametriem, ka vienkārši jānobrīnās, kā tādā vecumā vispār tādu bērnu. Bet tu apbraukāji Latviju, nu, tu saki selekciju, tu it kā vēro to. Tiešām tur nav kaut viens dimants, kaut nu, viens mazs. Nu, ir jāmeklē, es piemēram paskats, kādreiz sāk Gulbenē strādāt. Es zināju, Gulbenē visi garos bērnus kādi ir. Mm-hmm. Tagad treneri, nu, jaunie treneri varbūt līdzīgi darbi, bet tādi, kas kam tāda rutīna iestājušies, viņi mēs bija vienā sportskolā, viņi saka, nu, man to bērnu pavisam nav. Un tie vecākā gadi, kas ir, tas ir. Es aizēju tagad uz treniņu, kurus trenē jaunais treneris, tajā pašā pilsētā, viņam pilns bērns, 16. Es saku, kur tad tev bērni? Nu, viņš smaida, man ir. Bet tā kā tas agri, ir tāda attieksme. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.